Dargie skatītāji, šodien esmu ieradies šeit, Interlux Travel Latvija galvenajā birojā, kurš atrodas Rīgā, Merķeļa ielā 1, 2. Stāvā. Šis ir viņu galvenais birojs, bet viņiem ir pārstāvniecības daudzās valstīs – Lietuvā, Igaunijā, Krievijā, Baltkrievijā un arī Vācijā. Un šodien šeit esmu ieradies, lai noskaidrotu, kādus tad ceļojumus Interlux Latvija piedāvā, kāpēc cilvēkiem vispār būtu jāceļo un kādi ir tie eksotiskākie galamērķi, kurus tad šis uzņēmums piedāvā. Aiziet! Sveiki Latvijā! Interlux Travels – tā ir turizma starptautiskais operators. Galvenais ofis atrodas Rīga, Latvija, Merķeļa 1. Mums ir pastāvniecība Lietuvā, Baltkrievijā, Krievijā, Ukrainā un Vācijā. Mēs piedāvājam 90 virzienus dažādas valstīm. Tā ir Skandināvijas valstīm, tā ir Balkānas valsti, tā ir ASV. Gan prāmiem, gan lidmašīnu, gan ar autobusu. Mūsu devīze skan – nespējama virzienas izdarīt par iespējamo. Tas nozīmē, ka cilvēkam ir sapnis, ka viņš sapņa par vienu ceļumu un nevar sev paļaut par to. Mēs piedāvājam viņam to iespējamo. Pie katra klienta mums ir atšķirīga pieejama un personāla attiecība. Es vēlējos noskaidrot, kādi ir jūsu ceļojuma piedāvājumi un kas tajos ir īpaši? Īpaši ir tieši šo piedāvājumu koncepciju. Interlux Travel koncepcija ceļojuma veidošanā ir pavisam savādāk nekā tas bija pierasts. Mainoties tehnoloģijām, paaudzēm, ieradumiem, pagātnē ir aizgājis uzskats, ka laba atpūta tā ir iespējama tikai palmu pludmalē, piedzvaigžņu viesnīcā, ar opcijām viss iekļauts. Protams, tāda atpūta arī laiku pa laikam noder, bet Interlux Travel orientējas tieši uz ekskursiju ceļojumu. Turistam tiek piedāvāts iespēja gan atpūsties, gan arī doties ekskursijā. Interlux Travel vīzija ir parādīt cilvēkiem, cik skaista un dažāda var būt katra valsts, katra pilsēta. Kāpēc cilvēkiem vispār būtu jāceļo? Kas tas viņu ikdienē, kā tas viņiem palīdz? Galu galā izrauties no ikdienas, no tā mūsu vāveres riteņa, darbs, mājas, veikals, televīzors, doties pakaļ iedvesmai, atstāt mājās visas problēmas. Galu galā kaut ko jaunu nogaršot, jo tikai Itālijā var uzzināt, kāda ir īsta picas garša, aizbraukt uz Japānu, izjust, saprast, kas tad tas īstais sushi, un izbaudīt tikko svaigi noplūkta mango vai mandarīnu garšu. Kuri tad ir tādi iecienītākie cilvēku tādi? Gala mērķi. Liels pieprasījums un interesi no mūsu ceļotāju puses ir braucieni pirmām kārtām uz labzemi. Interlux Travel pagājušo gadu bija pirmais uzņēmums Baltijā, kurš organizēja tiešos čarter reisus uz labzemi, lai cilvēkiem būtu iespēja aizbraukt tieši pie Santa Klausa. Un, pirmais avio reiss mums tika izpārdots nedēļas laikā, un līdz ar to ar Interlux Travel gādību 180 cilvēki ar saviem bērniem un tuvajiem varēja papriecāties Santa Klausa ciematā. Arī šogad mums ir ieplānoti vairāki braucieni gan ar avio, gan ar autobusiem, kuri pašreiz tiek ļoti aktīvi arī aizpildīti. Redziet, dārgie, izstāst Latvijai skatītāji to galamērķu, varbūt tik ļoti daudz un var pat aizbraukt, sagaidīt Ziemassvētkus kopā ar Ziemassvētku vecīti vai jauno gadu Japānā, tā ka Interlux Travel Latvija piedāvā lieliskas iespējas ceļojumiem. Paldies, ka izvēlēties ceļot ar Interlux Travel Latvijā!